Re! Viss ēters ir te! Krievijas karaspēka nežēlīgā rīcība, ne tikai graujot Ukrainas civilos objektus, bet mērķtiecīgi nogalinot civiliedzīvotājus, daudz likus runāt par genocīdu vai kara noziegumiem, kas notiek pasaules acu priekšā, un arī par iespējām vainīgos sodīt. Lai pilnveidot sadarbību ar Ukrainas iestādēm, okupantu pastrādāto noziegumu izmeklēšanas jautājumos, uz turieni ir devies tieslietu ministrs Jānis Bordāns, un ar viņu šobrīd mēs arī esam sazinājušies. Labrīt! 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 Labrīt. Jā, tātad sakari mums ir. Pašlaik jūs esat karas kartajā Ukrainā un arī savām acīm redzat to, ko liela daļa no mums saņem ar pasaules mediju starpniecību, šobrīd arī ar mūsu Latvijas televīzijas korespondentu starpniecību. Kur esat pabijis un kādi ir jūsu novērojumi, ko redzat no kara tiešām atstātajām pēdām Ukrainā? Man, protams, gribētos teikt labrīt, ka mēs runājām par to, kā mēs izmeklēsim noziegumus pret cilvēci no Krievijas puses paveiktos un kā piemērosim sankcijas. Taču man ir jāpiekrīt ģenerālprokuroris Irines Venediktovas teiktajam, ka šodien pats svarīgākais tomēr ir uzvarēt okupantus un attīrīt visu Ukrainas teritoriju no tiem, lai karš izbeigtos pilnībā. Un tāpēc ir vajadzīga smagā artilērija, smagie kaujas ieroči, un visas pasaules palīdzību Ukrainai, jo tas spēks un tā tehnika, un, protams, cilvēciskais skaits ar kādu uzbruku Krievijai ir milzīgs, tas tomēr ir milzīgs pārspēks. Jā, sakiet lūdzu, runājot par Krievijas pastrādātajiem kara noziegumiem, to izmeklēšanu, cik garš un cik sarežģīts ceļš būtu jānoiet no fakta konstatēšanas, ka vispār ir noticis noziegums līdz tā izmeklēšanai un būtiskākais pierādīšanai? Pierādījumi par kara noziegumiem ir ļoti daudz. Faktiski šie pierādījumi tiks savākt, viņi jau šobrīd ir milzīgs skaits. Ir ierosinātas vairāk kā 10 000 krimināllietas, 10 000 kara noziegumu fakti ir minēti. Ukrainas pusi saredz to, ka ir nepieciešams veidot speciālu kara tribunālu, līdzīgi kā tas bija Nirnbergā, kad daudzas valstis izveido šādu kara tribunālu. Un tad mēs varam nonākt pie starptautiski atzīta rezultāta. Zināms, ka arī Latvija iesaistās. Mums ir krimināla process, tiek uzklausīti Latvijā nonākušie cietušie cilvēki no Ukrainas. Cik plaša ir Latvijas iesaiste jau tagad, izmeklējot Putina režīmu pastrādātos kara noziegumus, ko mēs vēl varam darīt un ko plānojam? Ja es varbūt nesadzirdēju līdz galam jautājumu, taču es saprotu, ka šis jautājums par to, cik plaši iesaisti no Latvijas puses varētu būt. Ukraiņi ir lūguši mūs palīdzēt ar kriminālu ekspertiem, kas varētu nākt uz vietas un veikt visu to, kas nepieciešams kriminālu noziegumu fiksēšanai šeit uz zemes. Un vienai pašai Ukrainai ir, protams, eksperti, bet pie 10 000 noziegumu skaita ir nepieciešama vēl palīdzība. Francija ir atsūtījusi savu ekspertu komandu veselu, un tas viņiem ir ļoti palīdzējis, viņi ir teikuši. Protams, mēs varam daudz ko darīt arī ar Latvijā tieslietu ministrijas esošo tieslietu ekspertīzes laboratoriju. Arī šeit uz vietas var veikt pierādījumu pārbaudi un dažādas DNS analīzes un citas. Bet jāsaka, ka šīs laboratorijas ir arī pašiem ukraiņiem, tāpēc ļoti svarīgi ir, ka cilvēki varētu būt šeit uz vietas Ukrainā. Jā, Ukraina tātad uzskata, ka būtu jāveido, kas līdzīgs Nirnbergas tribunālam, un tā būtu startautiska tātad tiesa. Bet tas būtiskais jautājums ir, kādas vispār ir iespējas šos noziegumus iztiesāt? Aizmuguriski, klātienē, kā jūs redzat, kāds varētu būt? Vai ir iespējas noziegumus vispār iztiesāt? Kā es minēju, tas iespēja iztiesāt būtu, ja vairākas valstis izveidotu kopīgu kara tribunālu. Līdzīgi kā tas bija Dienvidslāvijas noziegumos arī pēc otrā pasaules kara, nu tas varētu būt tas realistiskākais. Vēsture dažādi mēdz pārsteigt un iespējams, ja Krievija tiks sagrauta šajā karā, tad arī pie Krievijas kara noziegumus paveikušajiem cilvēkiem mēs varēsim arī starptautiskā sabiedrība nonāk. Šobrīd ir svarīgi Latvijai saprast,
ka ir jāatsakās pilnībā no visa, kas ir saistīts ar Krieviju, gan enerģētiski, gan informatīvi. Šeit Ukrainā es jūtos pat tiešām brīvs no Krievijas. Šeit nav neviena Krievijas kanāla, lai arī ļoti daudz Krievijas cilvēku, viņi visi ir Ukraiņi, viņi arī novēlēja, ir jāslēdz viss, kas ir saistīts ar Krieviju. Un ja mēs vēlamies stāstīt Krievijā savus par šo situāciju, tas ir jādara latviski vai ukrainiski. Jā, un sarunas noslēgumā mēs redzam, ka jūs esat telpā, kuras logi ir nolīmēti ar līmlentēm, acīm redzot, no lai pasargātos uzlidojuma gadījumā no stikla šķembām. Redzam, jums aiz muguras arī kāda kundze tur atrodas. Kā jūs raksturot pat labāk situāciju tur, kur jūs esat? Kā jūs raksturot situāciju, kur jūs esat? Situācija nav viegla. Viena lieta ir Kijevā, un otra lieta ir piefrontes joslā, kurā es arī biju, atrados. Es gaidu boršu kopā ar karavīriem, kuri ir katru dienu tiek apšaudīti, uz kuriem šauj šobrīd raķetes pārsvarā, bet viņus vajā arī tanki, tiek piemēroti visdažādākie līdzekļi. Ieskaitot, ir aizdomas pat tādas, ka vai tomēr nav bijušas pielietotas arī kādas ķīmiskas vielas, jo Krievi netiek galā ar Ukraiņu aizsardzības spēkiem, un viņi varētu būt izmisumā. Šobrīd Ukraiņi, nu, kā saka, lūdz Dievu, lai līktu lietas un nekļūtu pēc iespējas ātrāk sauss laiks, jo tas palīdz tankiem pārvietoties pāri laukiem. Šobrīd tanki var braukt tikai pa ielām, pa ceļiem, kur viņus ir viegli iznīcināt, un nu, tiek darīts viss iespējamais Ukrainas aizsardzībai. Lielas paldies par interviju, par to, ka atradāt laiku un iespēju izstāstīt. Noteikti novēlam, lai šai vizītē būtu pēc iespējas lielāks pienesums un arī rezultāti. Paldies. Sazināsimies jau tad Latvijā, cerams. Paldies. Tieslietu ministrs Jānis Bordāns pašlaik no Ukrainas stāstot par iespējām sadarboties ar Ukrainu dažādu karu noziegumu izmeklēšanā, taiskaitā sniedzot arī Latvijas atbalstu.